Labdien, mani mīļie, dārgie brāļi, māsas! Katrs cilvēks, kas skatās šo raidījumu, es ļoti esmu priecīgs, ka Dievs ir aicinājis mani šai darbā, lai varētu caur mani svētīt daudzas sirdis. Un es zinu, ka kas mūs šodien svētī, tas ir Dieva vārds. Man ir prieks dalīties ar šīm te patiesībām, ko Dievs man ir atklājis. To pats cilvēks nevar saprast, tāpēc nekad nevajag tā celt augstu cilvēku. Tas ir kalps, kurš ir saņēmis no Dieva. Un ļoti labi, ka mēs varam būt uzticami. Ja mēs esam saņēmuši, mēs varam arī dot tālāk. Es arī lūdzu bieži Dievs svētī mani, un lai es ar to svētību, ar kuru tu man esi svētījis, es varētu svētīt kādu citu. Jo mums pašiem nekā nav arī Bībelē teikts tā, kas tev ir, ko tu nebūtu saņēmis. Bet ja tu esi saņēmis, ko lielais it kā nebūtu saņēmis. Tātad, kas tev ir, ko tu nebūtu no Dieva saņēmis? Un ja tu esi no viņa saņēmis, tas taču nav tavs, ko tu lielais it kā tu nebūtu no Dieva saņēmis. Tāpēc, lai Dievs svētī, lai mums vienmēr ir tā, ka lai tikai Dievs ir pagodināts un lai mēs iedziļināmies Dieva vārdā, lai mēs gribam iepazīt viņu, lai mēs gribam ieraudzīt, tātad, ko Dievs šodien runā. Jo tas ir pats svarīgākais, ko šodien Dievs tev saka. Es arī bieži vien cilvēkiem jautāju pēc dievkalpojuma, ko tev Dievs šodien ir sacījis? Ko tu šodien sadzirdēji? Jo no tā ir atkarīga mana dzīve, kā arī Jēzus teica, ka ne no maizes vien būs dzīves cilvēks, bet no ir katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Tātad Dievs šodien runāja, nevis vienkārši bija lasītas rakstu vietas, tur mācītājs runāja, skaisti runāja. Arī bija tā, ka cerēs jautā, nu, ko tu šodien dzirdēji? Bija ļoti labi. Bet kas bija labi? Nu, ļoti labi. Mācītājs tik labi runāja. Neko neatceros, bet nu, ļoti labi runāja. Bet tad, kad mēs sadzirdam Dieva balsi, saņemam atklāsni, tas paliek mūsu sirdī. Tāpēc tas, ko mēs saņemam no Dieva, tas mūs baro. Tāda šis dzīvais vārds, viņš arī maina. Tā ir atklāsme vai grieķu valoda, tas saucās rēma. Parastais vārds, ko mēs vienkārši lasam, tas ir logos, tas ir burts. Burts nokauj, gars dara dzīvi, kad gars mums atklāja to rakstu vietu. Un arī rakstīts Bībelē, ka mans vārds neatgriežas pie manis tukšā, bet viņš izdara to, prieš kā mēs viņu esam sūtījis. Saprot, pats vārds izdara. Tad, kad es atveru savu sirdi un es ļauju, lai šis vārds viņš varētu darboties manā sirdī, un viņš izdarīs un paveiks to, prieš kam Dievs šo vārdu bija sūtījis. Arī šodienas rakstvieta, kad mēs lasām otrajā Mozes grāmatā, tad mēs runājam par Izraelu, kurš gāja ārā no Ēģiptes, iziešana no Ēģiptes. Un te rakstīts 8. nodaļā, 23. un 24. pantā. Mēs gribam doties tuksnesī, Mozes saka, triju dienu garumā un uparēt tam kungam mūsu Dievam, kā viņš mums ir sacījis. Tad faraons sacīja, es atlaidīšu jūs un jūs varēsit upurēt tam kungam, jūsu dievam, tuksnesī. Tikai pārāk tālu neaizejiet. Šī frāze, pārāk tālu neaizej, Sātans bieži saka cilvēkiem, kuri ir sākuši sakot Jēzum Kristum. Jā, es ticu. Daži saka, es mazliet ticu, ka tu viņam jautā, vai tu tici? Es mazliet ticu. Es saku, paga, sieviete nevar būt mazliet stāvoklī. Vai nu tu tici? Ja tu tici, tad nododies. Kā arī Bībelē teiks, ka kāds ir augstākais balss, mīli savu kungu, savu dievu, no visas savas sirds, no visas savu prātu, no visas savas dvēseles, ar visu savu spēku, tad pilnībā nododies. Jēzus Kristus krustā karājās. Rokas, kājas atdeva, asinis izlēja, ūdens izlieja. Jēzus pilnībā atdeva sevi par mani. Tagad es gribu sevi atdot viņam. Un Sātans saka, nē, nē, nē. Ej, Dievam, bet tu pārāk tālu neaizej. Kā saka šodien, nu, es ticu, bet es tā pārāk, es tanī, krievis saka, ņizavaračujus. Tad es pārāk fanātiski negribu. Sātnam tas ir uz roku. Nāks pārbaudījumi, nāks grūtības. Ja tu nebūsi pilnībā paļāvies uz viņu mācību, tavs nams sabruks. Sātans iesēs šaubas, jo ko viņš grib caur grūtībām, caur slimībām, caur finansēlām kaut kādām problēmām, ko viņš grib dabūt? Viņam nav vajadzīgs tavs finanses, viņam nav vajadzīga tava veselība, viņam nav vajadzīgs tavas attiecības. Sātnam ir vajadzīga tava ticība, tavas attiecības ar Dievu. Viņš grib viņas nozakt, nokaut un nomaitāt, lai beigās aizvest tev uz eli. Tāpēc Dievs šodien saka, ej tālāk, ej dziļāk,
ej tālu prom no tās Ēģiptes. Nē, esi robežas kristieši, tāda robeža, viņa pie robežas starp pasauli un Dieva valsti, viņš stāv pie robežas. Nē, esi robežas kristietis. Ej tālāk, dziļāk Dievā. Es to bieži salīdzinu cilvēkiem stāst par to. Tas ir līdzīgi, kā no upes cilvēks ir izglābies un tur ir krokodiļi. Un tagad viņš jau ir izglābis, viņš jau jūt, ka jau viena kāja ir krastā, jau ir ciets pamats, visu viņš ir izpeldējis. Bet ja otra kāja ir palikusi tur ūdenī, krokodils agrava vēl, viņš pieķersies un viņš aizvilks tev prom. Tāpēc, ka tu esi izkāpts no tā ūdens, skrien prom, cik tu vari tālāk no tā visa grēcīgā. Skrien prom, tātad ej prom no kaut kādām kompānijām, ej prom no tām runām, kas šodien grauj tavu ticību. Ej prom no visas informācijas, kas šodien tevi neceļ. Un ej dziļāk un dziļāk savā kungā, viņa žēlistībā, viņa vārdā. Ej uz dievkalpumu, daži tev teiks, nu cik tu vari iet uz tiem dievkalpojumiem? Cik tavs sirds sauc, tik ej. Lasi Dievu vārdu, lūdz Dievu. Un lai Dievs žēlistību nāk par tevi, tu par to nekad nenožēlos. Lai cik tev būtu gadi? 18 gadi, 19, es saku par sevi. Es nenožēlu ne par vienu sekundi, ka šodien esmu ar Jēzus Kristu jau 20 vairāk gadus. Tie ir brīnišķīgi gadi, tas ir brīnišķīgs laiks, tāpēc nododies tam kungam, viņš tev bagātīgi svētīs. Mans mīļais Dievs svētīs šo cilvēku, lai šie vārdi iet viņa sirdī, ja tu viņu uzrunāji, ja tu viņam atklāji, tu viņam pateici, palīdz viņam Dievs mans atraisīties no visiem ļaunajiem darbiem. No visa, kas Dievs dārgais viņš šodien tur, palīdz viņam Dievs mans atdoties tev, lai kalpotu tev, lai paņemtu krustu un sekotu tur, kur Jēzus tu ej. Paldies tev, es pateicos tev par to Jēzus vārdā. Āmen. Dieva svētības tev tavā dzīvē. Uz redzēšanos.